Re, viss ēters ir te! Vai elektriskie autobusi joprojām eksploatācijā ir izdevīgi? Šādas pārdomas ir pasažieru pārvadātājiem pieaugot elektroenerģijas cenām. Pašreizējā situācija rāda, ka elektroautobusu uzturēšanas izmaksas ir gandrīz tādas pašas kā dīzeļdegvielas autobusiem. Taču, ja tiks piedzīvots vēl viens strauš elektrības cenu kāpums, pārvadāt pasažierus ar videi nedraudzīgāku transportu uzņēmumiem izmaksās lētāk. 4 elektriskie autobusi Rēzeknes ielās sāka kursēt 2018. Gada decembrī. To ieguvums bija nevien iespēja veikt pasažieru pārvadāmus videi draudzīgākā veidā, bet arī ietaupīt uz degvielas izmaksām. Šobrīd gan par būtisku ekonomiju nevar runāt augstu elektroenerģijas cenu dēļ. Kopējais izmaksu ieguvums mums sākumā sastādīja līdz 60%. Ja salīdzināsim iepriekšējo gadu, mūsu izmaksas par elektroenerģiju pieauga gandrīz līdz par 50%. Uzņēmums Rēzeknes satiksme ir pašvaldības kapitāla sabiedrība, un kā skaidrotā vadītājs Viktors Borcovs, cenu kāpums dīzeļdegvielai un elektrībai rada bažas par iespējamiem zaudējumiem, kuru sekšana gulsies uz pašvaldības pleciem. Strādājam uz pasūtījuma līguma ietvaros, un pašvaldība kompensē mums radušos zaudējumus. Respektīvi var teikt, ka pašvaldība kompensē arī elektrības izdevumus elektroautobusiem. Atbalsta mehānismi noteikti lieliem energopatērētājiem ir nepieciešami, tīpaši energokrīzes apstākļos. Līdztekus Rēzekne elektriski autobusi ikdienā kursē arī Ventspilī, Jelgavā un Jūrmalā. Arī šajos uzņēmumos uzsver, ka šobrīd salīdzinot elektrisko ar dīzeļdegvielas autobusu, to uzturēšanas un eksploatācijas izmaksas kļuvušas gandrīz līdzvērtīgas. Kārtība bija, teiksim, kaut kādos 80%, elektrība lētāk sanāca uz to kilometru nekā dīzels, ja. Tad tagad starpība pie pēdējām cenām jau vairs ir knapi 15% palikus. Ja, teiksim, vēlreiz 100% uzkāpt, tā elektroenerģijas kilovatu maksa, tad stipri vispār jādomā, kas ir līdz galam izdevīgāk. Straujais elektroenerģijas cenu kāpums pasažieru pārvadājumu uzņēmumiem licis mainīt arī elektrisku autobusu uzlādes paradumus. Piemēram, šobrīd autobusi iespēju robežās tiek uzlādēti naktīs. Decembrī mēs vēl izmantojām šo klasisko elektroenerģijas maksājumu, bet ar 1. janvāru mēs jau esam pārgājuši uz šo te biržas Nord Pool cenu, kur fiksēta ir katra šī stundas izmaksa, un attiecīgi mēs plānojam šo te elektroautobusu uzlādi nakts stundās, kad ir viszemākās šīs te biržas cenas. Jelgavas autobusu parks nākotnē cer nomainīt visu līdšanējo autoparku uz bezemisijas transportu, taču tagad lielākās pārdomas ir, vai tie būs elektriski autobusi vai ar ūdeņu radi darbināmi autobusi. Beatrise Jakobsāna, Arvis Gailums, Vitālis Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.